tiešām nezinu, kā jums pa dzīvi iet, bet man ar to liekas kaut kas nekārtībā šiet. Vai laimes maidīs, vai pār ceļu kaķis skries, nekad es nezinu, kas tālāk notiksies. Kā pa miglu, mana dzīve iet, kā pa miglu, kas nekad nepārtiet, kā pa miglu. Vai tā nav kauna liet, kā pa miglu, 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 mana dzīve iet. No rīta prasu sievai, kas būs vakariņās mums, vai cūka, aita, vista, vai kāds cits radījums. Tā krata galvu nikni lama, tu vecais sams, tik tālu plānot nākotni nav iespējam, kā pa miglu. Esiet mīļi sveicināti. Nu jā, putukas sūcējs robots tā ir labulieta, bet es pietuvoju 600 abonentu. Vairāk nekā 300-400 abonentu pietrūkstu līdz Kito 21 pārspēršanai. Jo mans sartāgums no viņa uz mani ir liels 300, 380, 370, bet es varu samelot. Tā, ko es gribēju teikt? Vispirms robots putukas sūcējs. Es tagad mēģināšu kaut naudu, bet es neko daudz baigi netērēšu. Februāri atteikšos no saldumiem, čipsiem, smalkmaizītēm un krosāniem. Jā. Ko es vēl gribēju teikt, gribēju un beigās piemirs. Tā, labi. Mans brālis atrodas Vācijā. Kad viņš atgriezīsies Latvijā, pagaidām neskaidrs. Es negribu, lai viņš pametotu, bet neklausīja mani. Klausīja manus vecākus. Mamu un tēti. Nu jā. Bet tā ir viņa dzīve, viņa ar to jāsadzīvo. Nezinu, cik sānu birstēm pirkšu to putukas sūcēju robotu, bet es meklēšu pēc parametriem. Ne lētāks, ne dārgāks, bet izdevīgāks. Bet diemžēl man redzīs, ka man ir bēdīga situācija sitiens manā budžetā. Atvainojos par šādu izteicienu, jo es negribu no jauna dabūt brīdinājumus par kopienas vadlīniju neievērošanu. Cerams, ka šī dziesma, ko jūs dziedat, nebūs autotiesību saistītie brīdinājumi par autotiesību pārkāpumu. Rakstat komentāros, kādu putukas sūcēju robotu moduli izvēlēties, vai kādu portatīvu datoru spēlēm domāt, un cik ilgi man būs jākrāņš, lai es beidzot varētu sasniegt savu mērķi. Nu jā, 5 minūtes ir pagājušas pēc dzirstana. Nekavēšu, ir orgatās arī šoreiz viss. Like,
subscribe, share un comment. Tas ir viss uz redzēšanos.